šī ir titulbilde. Viņi kaut kā tik priecīgi, visa tā kompānija, kas ierodas svētkos. Zīmēšana telefonā ir diezgan pieņķerīga lieta, jo zīmējot ar pirkstu, varoņiem iznākot lieli deguni. Par saviem izfantazētajiem dziesmu svētku dalībniekiem atjoko aktieris Vilis Daudziņš. Viņš kolorītos ļaudis no telefonzīmējumiem kopā ar mākslinieci Antu Penci pārcēlis uz grāmatiņu. Pirmie latviešu dziedāšanas svētki bildēs. Svētki notika pirms 150 gadiem. Kā viņi iepazinās viens ar otru, jo tas taču ir neticams notikums. Pirmo reizi ieraudzīt Rīgu. Kāpēc es rādu šo? Tāpēc, ka man liekas, nu, tā ir neticama sajūta. Ieraudzīt pirmo reizi Rīgu, ieraudzīt pirmo reizi namus, kas ir 5 stāvus augsti. Jo pat muižas ēkas, ko viņi bija redzējuši, no tās tomēr bija 2-stāvīgas. Tajā bildē, kas jau ir grāmatā, tur tās cepures ir daudz vairāk. Es tāds bezgalīgs pūlis piebaldzēnu, kas ir noķēruši vienu diltnieku, kurš izliekas par piebaldzēnu, jo viņam ir īsāka cepura. Dziesmu svētku sajūta viņa vilināja daudz skatus. Un filmēšanās Bernharda Dīriķa lomā Māra Martinsona un Daiņa Ivāna filmā Zeme, kas dzied, kaut nedaudz to piepildu. Ar brillēm. Tas asmies. Garajos filmēšanas starpbrīžos zīmējumi arī tapuši. Dziesmu svētku piederības sajūtas radīšanai viņam ar sievu aktrisi Zeme Daudziņu Latvijas simtgadē tapuši arī savi tautstērpi. Dikļu kora korists Leipudu Jurs 27. Jūnijā 4.20 no rīta pēc kroga apmeklējuma. Viņš vēl nenojauši, ka kora vadītājs Henriks Šmits jau visu zina. Jumurdas kora baritons Jurķēnu Krišs pirmo reizi pie Rīgas bārdziņa ar instrumentu Zigmunds Žibovskis. Tas iedod zinām ticamību notikumam. Lūk, šie uzvārdi. Tas viņus padara personiskāks. Mieriņu Janku un Rullīšu Tenis no labās. Iet pie meitenēm uz stabilu 12, kas ir trešais, nav zināms. Masalats vīru karoga rekonstrukcija. Heraldikas eksperti pieļauj, ka karogā attēloti laši nārsta laikā. Tomēr par objektu karoga apakšējā daļā vienota viedokļa nav. Grāmata sakārtota svētku ritējuma laika secībā ar bagātām sadzīves epizodēm, kuras vēro visur klātesošais sunītis Dūvara. Melnbalto zīmējums akcentē paši autori izvēlētie krāsu akcenti. Kas ir, kad svētki beidzas? Tad es tā iedomājos, ar kādām cerībām viņi brauc uz Rīgu un ar kādām sajūtām viņi brauc prom no Rīgas. Tie, kas ir dabūjuši to lielo balvu sudraba liru un tie, kas tādu balvu nav dabūjuši. Tie dziedātāji ir tie, kas šo tradīciju spēja pacelt, spēja parādīt, iejūsmināt citus, tie, kuri to nes, tie, kuri to dara, tie, kas dzied. Viļa Daudziņa grāmata pirmie latviešu dziedāšanas svētki bildēs iznāk apgādā Neputns. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.